Nu, vispār vajag, jā. Jo tagad ir tā, ka es jau kādreiz esmu teicis, ka viss paiet Rīgai garām, jo nav vienkārši vietas, kur, nu, kur piestāt. Nav autobusu pieturs, nav vilciena stacijas. Viss pabrauc garām. Brauc uz Kīnu, brauc uz Sverdlovsku, brauc uz Tallinu. Bet vienkārši Rīgai pabrauc garām, jo un otrs ir, ka noteikti jābūt ir tai muzeja veidošanai, vadībā, ja, kādam jaunam cilvēkam. Tādam. Tu nevar būt kāds 40 gadnieks, vai nedod Dievs ar 50 gadnieks, vai kaut kas tam līdzīgs. Tur ir nu, jāskatās uz priekšu, viņš reizē to muzeju izaug un reizē iegūst kontaktus. Un kā teikt, tāds svaigu acu. Nu, man grūti tā pateikt ir, bet nu, katrā ziņā tas projekts, kas tur ir paredzēts, bija Andrejs salā, tas, man liekas, nu, kā muzejs ir absolūti nederīgs. Briesmīgi interesanti un aizraujoši, bet tikai tur neviens nevar strādāt tas telpās, tu nevar iekārtot normālu ekspozīciju. Tad pašmērķīgi feiki, nevis muzeja ēka, bet tāds fantoms. Muzeja izstrādājums. Mūsdienu mākslas muzejs ir jātais bijušajā preses namā, jo visi iztēlojoties, visi šī tipogrāfijas daļa, ja? Divi stāvi, visi paredzēts lieliem smagumiem. Viss jau ir gatavs, tikai nedaudz jāsakopt. Nebūtu vajadzīgs ne arhitekts, ne kas, vai ne tikai iekārtot bišķi to muzeja telpu. Un tajā tornī augšā, tur katrā kabinetā sēdēt viens kurators. Pilns tornis atsakot ar kuratoriem. Un pa ceļam no lidosts, apkārt ir ūdens, vēl brīva zeme. Jā, noskaidro, kam viņš tur īsti pieder un jāpalūdz, lai atdod. Ja mākslas procesus jau salīdzinu, ka nekontrolējam ūdeni. Kaut kas notiek, kaut kas tek. Mēs kādam iklī to varam salasīt. Ja mēs vērojam ūdeni, viņš plūst, viņš mainās, viņš pazūd, izgaro. Un atnākot kaut vai pēc dažām stundām šeit šī ūdens vairs nebūs. Un līdzīgi ir ar mākslu Latvijā, ka mums īstenībā nav tā trauka, kur to ūdeni savākt. Un šis trauks ir tā kā muzejs, kas savāc to šķidrumu, ļauj mums viņu padzerties, uzglabāt, lietot un atstāt varbūt arī nākošāk.